Re, viss ēters ir te! Par mieru Latvijā, Ukrainā un visā pasaulē. Ar tādu devīzi šogad Lielās piektdienas lūkšanu gājienā devās visu konfesiju kristiešu Vecrīgā. Ekumeniskais krustaceļš notika pirmo reizi pēc 2 gadu pārtraukuma, un šogad tajā piedalījās arī Ukrainas kara bēgļi. Turpināja Kīns. Šogad krusta ceļš notiek kara ēnā. Katra apstāšanās vietā līdzās lasījumiem no Bībeles Ukrainas iedzīvotāji dalās savos pārdzīvojumos. Mēs esam izmētāti pa visu pasauli, bet mans tētis atrodas pie Kijevas. Viņš glābi cilvēkus un dzēš ugunsgrākus. Ukrainas kara bēgļi šo krusta ceļu iet līdzās ar tiem, kam šī jau ir lieldienu laika tradīcija gadiem. Piemēram, mākslinieca Agnese, kura darbdienās palīdz bēgļu bērniem uzņemšanas centrā. Saku paldies Dievam un visai Latvijai un visām valstīm, kas mums sniegušas palīdzību. Saku paldies katram, kas ar savas dvēseles siltumu mūs silda. Dievs saka, es biju izslāpis, jūs mani padzirdījāt. Es biju izsācis, jūs mani pabarojāt. Lai Dievs jūs visus svētī. Mēs visi pārdzīvojam, ne? Bet man liekas, ka pats galvenais ir lūgties par mieru mūsu sirdīs, katra cilvēka sirdī, jo tad tas miers nāk arī uz ārpusi, jo nu, ir svarīgi, lai mūsu ģimenēs būtu miers, lai mēs būtu izlīguši ar citiem cilvēkiem, piedotu, un tad tas, man liekas, tad ir daudz vieglāk to sabiedrībā to mieru iegūt. Protams, ka tas nav iespējams bez Dieva palīdzības. Mēs par to domājam, un tāpēc šie svēki ir tādi īpaši ar īpašu nozīmi, lai būtu miers. Krusta ceļa dalībnieki tic, ka mieru ir iespējams izlūgt, jo lūkšana ir spēks. Es domāju, ka ļoti spēcīgi, jo spēks jau ir cilvēka galvās, nekur citur, ne ieročos, tikai galvās. Tā kā mēs ļoti ticam. Lūkšana ir milzīgs spēks. Un ja mēs lūdzam katru dienu no sirds ar atvērtu sirdi, tad jau viss notiek. Jā, es domāju, ka jā. Jo tad, kad redzi tos cilvēkus un arī Ukrainas robežas un šeit un visās tiksim, kadros, un tad man liekas, ja visi kopā lūdz, tas ir iespējams. Kristus ciešanas par visu cilvēci tādā miniatūrā šobrīd mēs redzam, ka tas ir Ukraiņu ciešanas par mums pārējiem. Un, protams, ka to tā nevar salīdzināt, bet es domāju, tā brutalitāte, ar ko mēs katru dienu lasam, redzam, tas vienkārši atstāja dziļas traumas mūsu katru sirdī. Un tajā pašā laikā es ticu, ka Kristus ir uzvarētājs un ka viņam pieder galavārds un ka neviens karš, kur agresors cenšas iznīcināt mierīgu tautu, neviens karš nav lēmts agresoru uzvarēt. Aiki Incelovs Peršavits, Latvijas televīzija.